Ok, kas mums šitais ir par rajončiku? Protams, ka tā ir Sigulda. Neaizmirstām par Lucky Stop. Katru mēnesi 1 eiro kādā no pieturām. Tad šeit tie zīmes, pietur zīmes uzlikšu 1 eiro, kā jau parasti. Gada ienākuma deklarācijas iesniegšana, neaizmirstam, jā. Un tad pēc tam arī atnāk pēc 1 eiro. Tas papildinās tavu budžetu šī gada. Jā. Šeit, aiz šitās zīmes otrā pusē. Tā. Kebabs ir apēsts. Ļoti garšīgi bija šodien paņēma lielopu. O, saulīte baigi labi spīd. Jāsameklē atslēgas. Nu, kura te te mums derē? Jā, šitā mazā. Tā, tā, tā. Šodien paņēmu no drauga izīrēju motociklu. Te patās līdz Jelgavai aizskrīt. Tā, kameras leņķis uzreiz var redzēt, ka vajag augstāk. Šī tā vajadzēs. Pabrauksim pēc tam, pārbaudīsim. Tā brilles virsū, ieslēdzam gaismas. Tur, kas nav, neviena nav. Sigulda, jā. Šodien ir kaut kāds aprīļa noslēgums. Vajadzētu pārbaudīt, kā darbojas tas mikrofons. Cik daudz vēju uztver. Šobrīd ķiverē aizsvaru stiklis atvērts, tagad taisam cied. Un kā tagad skan? Es domāju, pavisam savādāk tagad skan. Jo patiesībā ir pavēsts kaut kādi plus 8 pagaidām. Solīja plus 13 šodien laikam. Tāpēc es domāju, ka vajag pavizināties ar mocīti. Tā, labi, aizbrauksim astīties, kas notiek uz Gaujas tiltu. Pie stop līnijas, protams, jāapstājas. Un tādi jādodas tālāk. Ir gan daudz mašīnas. Cilvēki tāpat braukā. Tā, jātaisa bišķi vaļā aizsarga stiklis. Baigi svīst ciet. Tikko pārēdos kebabu. Un brilles viss iet elpoja. Tā, nu, kur lejā uz tiltu? Aida vai nē?
iebrauksim te patās, apstīsimies. Kas šeit notiek? Tā, un kas mums te ir? Mums te ir slavenais Siguldas gaisa vagoniņš. Kur daži cilvēki, kuriem ir baigā iekšā, var nolikt ar gumiju no vagoniņa. Ne, sastāst, šitam būs vieglāk pēc tam ripināt no jēga. Nu, ok, tad pārbaudīsim, kas man te ir sarakstījies. Gaismas izslēdu. Un noslāpējam. Motociklis Yamaha Diversija. Diversion saucās. 600 kubika centimetri. Principā iesācējam ļoti labs mocīt. Nav problēma. Un arī pieredzējušie, kuri negrib nekur skriet. Tā, nu kas mums Siguldā te ir? Siguldā Adventures. Elektrisko velosipēdu noma. Tie arī tā kā baigi labi vajadzētu kādreiz pamēģināt izīrēt. Nu, protams, Lektaru to turēs gan negrib. No. Tā, labi. Šobrīd stop. Šeit var noslēpties forši no saules. Tādas mazas būdiņas, mājiņas uztaisītas. Var pasēdēt un atpūsties. Vai labi? Labi, dodamies tālāk. Kas mums te bija viss ir? Neitrālais ir. Neitrālais ir, liekam saules vrili, gaismas, cimdi. Un dodamies pabraukāt. Siguldā tie ir labi, tāda pilsētas patīkam. Skaisti sakomts. Dzīvojamā zona. Ātrums 20 km stundā. Soki džeks slīpē sētiņu. Pa šo ceļu var atbraukt uz panorāmas ratu. Tur. Bet laikam viņš nestrādā. Tā, pieturā te viss kaut kas ir autobusē, mašīnā un dzinājas darbināt aizliegt. Nu, labi, mēs tā tikai apskatīsimies. Un arī baigi tālāk nebrauksim. Panorāmas rāta vajadzētu vasaru atbraukt, kad viņš strādās. Nu, kaut kā biši bailes no augstuma. Bet es domāju, pāris reizes pabraukt gan jau, ka pierasta. Nu, jau pēc pirmās reizes. Neaiziet ar sirdi, kā saka. Jau var kāds izlikt no vagoniņa ar gumiju. Un tad es domāju, tāds sīkums kā tas augstums. Tām pierreiz aizbrauksim parādīšu, no kurienes te viņi leca to gumiju. O,
un lec viņi tur lejā. Virs Gaujas. Vienkārši es biju atbraucis, kad radinieks leca uzfilmēt. Nē, nu zinu, uzfilmēt es varu, jā, jebko. Bet tā pašam baigi negribas. Šitien stāvs lejuptais ziemā gan interesanti noteikti. Ja tev nav bremžu, lai ledus te ir ziemā, ka tu mūc, tā var aiziet. Aiziet pat taisnā. Bet tā kaut kā neskatās īpaši. Visi stāvē vietā tad ir. Arī tāds pastaigu vieta ļoti laba. Uzkāp kalnā pa trepēm augšā. Nu jā, un tad šeit augšā ir vagoniņa trose. Tie, kas vēl nezinu, protams. Un tad vagoniņš. Vagoniņš brauc. Pa šajieni, un tad viņi lec lejā tur. Tālāk mēs nebrauksim, brauksim atpakaļ. Izskatās jau diezgan zemu. Tā. Vēlo braucēja. Gauja. Un tad šeit apstājas vidū saguniņš, un tad viņa lec lejā. Nu, īstenībā ir labs augstums, cik paskatās. Protams, mums ir video novērošana. Un tādā garā, kā jau visu pienāks. Šeit pat refītēm var uziet augšā. Uz pilsdrupā. Kaut kādās pārpalikumi no pilsas arī. Restaurē arī. Baigā izvēlēta vieta tāda. Daudz vēl braukā ar šipiem. Es domāju, ka no pirmā māja taču vairs nedrīkst. Vēl pāris dienas palikušas. Arī šogad ziema nebija. Nedaudz uzsniga tikai. Nu, labi, izbrauksim pa šajienu, paskatīsimies. Kas mums te notiek, labs? Tāds ar karogiem. Pirmais mājas darba sētki. Darba sētki. Jā, pašoki tie ceļi. Bobsleja trase. Skatīsimies, te lejā forši skats. Tāda krauja. Ok, tāds pārredzums. Jā. Tā
tālu var redzēt. Tā, es domāju, arī Siguldam labi aizbrauktam līdz tam Kaķīšu kalnam, ja? Kaķītis. Restorāns Kaķītis. Brauksim par šito ceļu. Tad, kur mums tur ir apstāšanās vieta pie tilta, būs tur smuka. Sigulda te beidzās. Kas tas tika šodien brildes svīsti? Dezinfekcijas līdzekļi par daudz man būtu. Visur, kur es gāju, es tikai dezinfekcējos. Un viss kaut ko. Mūs bišķiņ par daudz tā kā. Tādi skaisti līkumi te ir. Jā, nu, es domāju, šeit arī mēs tajā laukumā varam apstāties, jo tur ir tās tilts, kur arī citi lec bez gumijas lejā. Tā. Un šobrīd skati no Siguldas pietiks. Skati no Siguldas. Ui, slīpums. Jā, šis ir tilts, kā viņi sauc. Kas tā pa grauvu bija Siguldā? Tur ir kāds arī mēģinājis vienkārši lekt bez gumijas lejā. Viņš ir augstāji. Nu jā, bīstam. Obligāti vajag piesieties pie kaut kā. Un ziet tiek. Un audio izslēdzam.